tāpinam, tev skrīrite nekas lido. Un lielāko vāzi pasaulē, kur pļavu var ielikt pa vidu. Kā būtu ar gumīlīcienu, vai atrast mammai Ferrari? Lai dzirdētu lauvas rīcienu, ar ģimeni braucot safari. Es gribētu aizvelt uz Marsu, peldēties okeānā. Un izstaigāt džungļu takas. Man neapnik skatīties filmas ar saldā popkorna paku. Un pat, ja tā visa man nebūs, man pietiks, ja esi man blakus. Oh, ja esi man